Sveicināti! Esmu Liena Šmūksta, teātra režisora un aktrise. Arī šogad dodos ceļojumā latviešu teātra vēsturē, lai iepazītos un iepazīstinātu jūs ar svarīgākajiem teātriem, izrādēm, režisoriem, dramaturgiem un aktieriem, kas veidojuši mūsu skatu tādu, kāda tā ir tagad. Šoreiz mans stāsts būs par Anšlavu Eglīti. Lai gan Anšlavs Eglītis vairāk pazīstams kā romāna autors un kritiķis, tomēr savu vietu viņš atrada arī dramaturģijā, īpaši veicinot un attīstot latviešu teātri trimdā. Savas rakstītāja gaitas sākumā, 30. gados, biju cieši izlēmis divas lietas – nerakstīt lugas un neceļot ārpus Eiropas. Tāreiz teica Eglītis. Tomēr 43. Gadā, pēc tam, kad bija izmēģinājis roku dramatizējumā, Eglītis šo apņemšanos pārkāpa, uzrakstot savu pirmo lugu Kosmo konfigurācija. Tam pievērsties autoru mudināja Nacionālā teātra dramaturgs Jūlijs Roze. Taču pirmo reizi tā iestudējumā atdzīvojās uz Dailes teātra skatuves, Kārļa Veica režijā ar nosaukumu Kosma simfonija. Viņa nākamā luga par Purnatiesu. Nosaukums, kas saistīts ar zirgu sacīkstēm, daudziem šķitis par prastu. Tomēr, ņemot vērā, cik bieži tas parādījās tekstā, atbrīvoties no tā vairs nebija iespējams. Tā no komēdija pirmizrādi piedzīvoja 1944. Gadā Nacionālajā teātrī. To režisē Alfrēds Amtmanis Briedītis. Savukārt galveno Brempļa lomu spēlē Žanis Katlaps. Šī luga uz skatuves atgriežas arī 90. Gadā Liepājas teātrī un vēlreiz turpat 2005. Gadā. Uzskata, ka Anšlavs Eglītis latviešu 30. Gadu dramaturģijā iedibināja moderno, ekstravaganto komēdiju, tēlojot Rīgas bohēmisko vidi. Lugu galvenās īpašības – spilgti, trāpīgi raksturi, daudzi sarunās ievīti aforismi, replikosprātība un elegance. Tā par 2005. Gada iestudējumu raksta teātra kritiķe Edīte Tišēzere. Dramaturģijā Anšlavs Eglītis pierādīja sevi veidojot spraigu, dramatisku dialogu un kolorītus raksturus. Šīs prasmes rakstnieks pilnveidoja trimdā, kur nereti rakstīja neliela formāta psiholoģiski spraigas un emocionāli piepildītas lugas. Autora pirmo lugu darbība norit 30. Gados neatkarīgajā Latvijā. Tomēr pēcāk, lasot Anšlava Eglīša lugas, iespējams izsekot viņa bēgļu gaitām, kas sākās Vācijā un turpinājās Amerikas Savienotajās valstīs. Dažādiem ceļiem Anšlava Eglīša lugas personāži nonākuši svešatnē, cits mantu glābdams un sargādams, cits vācu policijas savaņģots un ar varu uz kuģa aizvests. 1989. Gadā raksta teātra zinātnieks Viktors Hausmanis. Arī par bēgļu dzīvi Eglītis raksta lugā Labāki cilvēki, ko Hausmanis raksturo kā liecību par bēgļu nometnes laikiem un tur novērotiem cilvēkiem. Savukārt, divpersonu lugas Māris un Baiba darbība norisinās Hanoverē latviešu dziesmu svētku laikā. Ar lugu lūdzu ienāciet, ser, par Anšlava Eglīša darbu personāžu galveno darbības vietu kļūst Amerika. Anšlavs Eglītis netēlo tos, kas Amerikā uzkāpuši dzīves kalngalos, spožo uguņu apmirdzēto pilsētu briljantu veikalu sabiedrība rakstnieku neinteresē. Viņa varoņi pārstāv tās augtos vidējos slāņus, kas iztiku sev pelnījuši vai pelna ar godīgu, visbiežāk fizisku darbu. Tā raksta Hausmanis, kurš arī uzsver, ka Eglīša lugās komiskais atrodas tikai sprīža attālumā no traģiskā. Nereti
Anšlaus Eglītis savas lugas rakstīja pēc pasūtījuma, turklāt paturēdams prāta apstākļus, kuros stāsts taps, kā arī kuri aktieri iejutiesies viņa radītajās lomās. Par lugu, pēc kaut kā cēla nezināma, Eglītis stāsta. Pagrūtu uzdevumu uzkrāva režisora Jāņa Šāberta pasūtījums turnejai 1960. Gadā. Viņš brauca pa visu kontinentu sešvietu automobilī, kurā vietas bija tikai četriem aktieriem – pašam Šābertam, Almai Mačai, Ksenijai Brantei un Ādolfam Kaktiņam. Atlikušās divas vietas aizņēma šoferis un Kaktiņa kundze. Šāberts vēlējās komēdiju, taču slavenais dziedonis, turnejas galvenais trumpis, bija gan lielisks, traģisks aktieris, bet nepavisam ne komiķis. Vajadzēja mēģināt komēdijā iestrādāt galveno personu nopietnu drūmu pat ar fanātiķa tieksmēm. Vairākums Anšlava Eglīša lūgu publicētas 1974. Gadā divos sējumos ar kopīgu nosaukumu Lūdzu ienāciet, ser. Lai gan sākotnēji rakstnieks apņēmās lūgas nerakstīt, taču dramaturģisko mantojumu sastāda 17 lūgas, kuras laiku pa laikam kalpo par labu materiālu amatieru un profesionālajiem teātriem.